Esiet sveicināti pēcspēles press konferencē. Apsveicam ar pirmo Latvijas izlases uzvaru valstsvienības pašreizējā galvenā trenera Daņa Kazakevičs vadībā. Un pēcspēles press konference tiešraidē no San Marino Zoom platformā ar mūsu medijiem šeit no San Marino puses. Bija televīzija, bet viņas ir ierakstījušas visas intervijas, tāpēc šobrīd ir jums uzmanība un iespēja parunāt, uzdot sev interesējušos jautājumus. Bet varbūt sāksim, Daina, ar jūsu komentāru. Tomēr, kā saka, spēle noslēgusies un notiek pirmo vēstījumu. Būtu gatavs iedot jūs un tad ķeramies tādu žurnālistiem. Nu, pirmām kārtām, protams, ka priekš mums bija būtiski caur šo pārbaudes spēli risināt vairākus uzdevumus. Viens no viņiem vai viens no būtiskākajiem, protams, bija beidzot uzvarēt, iegūt zinām pārliecību. Tas arī izdevās, lai gan spēle kopumā nevar teikt, ka visas spēles garumā viss izdevās tā, kā mēs plānojām, bet rezultāts ir pozitīvs un vairākas lietas no tām, kuras mēs bijām plānojuši, mēs arī paveicām un tā pašā laikā ļoti cerams, ka arī tas mums neprasīs atsevišķu spēlētāju traumas pēc šīs spēles, jo ir daži jautājumi šobrīd pēc spēles, kas ir saistībā ar spēlētāju stāvokli, bet es tā ceru, ka viss būs kārtībā un visi spēlētāji būs gatavi spēlēt pret Fairsola. Jā, paldies treneriem. Tagad lūdzu, mēs esam ielaiduši arī Zoom konferencē vēl pāri žurnālisti, tāpēc, ja jums ir jautājums, saļam roku un ieslēdzam skaņu un tad uzdodam jautājumu. Nu, Jurijs Žigājevs, iedosim tev pirmā iespēju. Lūdzu. Labvakar un sveicam izlasi svētkos. Pirmkārt, otrkārt sveicu treneri ar pirmo uzvaru. Es domāju, ka nedomāju neviens, ka tik ilgi to gaidīsim, bet tomēr ir un liels prieks par to. Man ir divi jautājumi un abi ir mazliet dziļāk par taktiku. Pirmais ir par Uldriķa spēli, tīpaši pirmajā puslaikā. Vai tas bija trenera norādījums, uzstādījums iet pakaļ dziļi bumbām pie centra pussargiem? Un otrs jautājums ir, vai nebija plānot vismaz šajā draudzības, nu teiksim tā draudzības spēlē, schēma ar vienu valsta pussargu un diviem lietu uz vairāk uz brukumu tētiem spēlētājiem. Nu jā, sāksim pēc kārtas. Nē, tāds uzstādījums Robertam nebija. Viņš situatīvi tiešām diezgan bieži gāja prom no savas centra uzbrucēja pozīcijas pakaļ bumpām, kas mazliet arī mums sarežģīja spēli, jo mēs tādā veidā ļāvām pretiniekiem daudz kompaktāk pret mums spēlēt. Kas nebija labi, kas nebija tas sarežģījums mūsu iespēja spēlēt caur centrālo zonu starp līnijām un, teiksim, šajā te situācijā tur bija konkrēti uzdevumi tanī situācijā, kad Jānis Ikaunieks, ja viņš ir centra uzbrucēja pozīcijā un viņš atmet aizsardzības līniju atpakaļ, tad tikai Roberts mainoties vietām var iet zem šīm te bumbām, bet nu, jā, pirmajā puslaikā Robertam tas diezgan bieži, viņš gāja pa dziļu bumbām un tas nebija uzstādījums. Tā bija tāda situatīvā darbība no viņa puses. Tas attiecās par schēmu ar vienu vai diviem balstiem. Principā, kopumā mums bija uzdevums šajā spēlē, tā skaitā meklēt risinājumus nākamajai spēlēja fērām, jo ņemot vērā, ka Zjuzins mums nevar spēlēt un vēl divi balsta pussargi mums nav nometnē. Mums bija tieši pie divu balstu schēmas būtiski paskatīties Aleksēja Saveļja un Ritvaru Ruginu, kā potenciālos variantus spēlēja ar fērām. Tas bija mūsu tāds galvenais uzstādījums, kāpēc mēs turpinājām spēlēt ar diviem balstiem. Vienu papildinājumu vienu drīkst par šito vai vispār. Visas spēles ir, cik, ja es nekļūdos, ir pēc vienas schēmas. Vai vispār šīs principā ir variants jūsu, teiksim tā, bagāžā ar vienu balsta pussargu, ir tīpaši zinot, ka mēs šobrīd esam Nāciju līgas D grupā, kad pretī mums ir vājākas, nu, teiksim tā, vājākas izlases, kur mēs vairāk kontrolējam bumbu un varbūt tieši pietrūks mums vairāk arī skaita ziņā kreatīvu spēlētāju. Nu jā, izņemot spēli ar Maltu, kur mēs spēlējam 4-4-2 pārējās schēmas, tiešām mēs spēlējam 4-2-3-1. Te ir jautājums vairāk tāds taktiskais, kāds ir tas uzstādījums tanī augšējā grupā, vai mēs izmantojam mūsu malējos pussargus ar iešanu iekšā starp līnijām,
vai mēs viņus turam plašās pozīcijās. Un lielā mērā no tā ir atkarīgs schēma ar diviem vai ar vienu balstu, un kurā brīdī tas balsts iet augšā. Principā variants, ka mēs varam spēlēt ar vienu balstu, viņš eksistē, bet pie noteiktu citu likuma sakarības sakritības no tādas spēles stila viedokļa arī tā skaitā ļoti būtiski, kā spēlē mūsu malējie pusari. Vai viņi spēlē vairāk frontāli, vai viņi tieši iet starp līnijām un to zonu piesātina, to zonu mēs piesātinām pateicoties šiem te malējiem pusargiem, kas iet vidu. Agri, dodam tev jautājumu, pēc tam Edmund tev. Jā. Ieslēdzam skaņu lūdzu. Jā, paldies. Vakar dienu apsveicu pirmo uzvaru. Rezultāts skaidrs, ka ir labs, bet kā apmieram spēles kvalitāti, galvenokārt jau ar bumbu posmēlās uzbrukumos, jo šķiet, ka spēles iespratījumi joprojām bija ļoti maz. Centrēm joprojām, diemžēl, zina katrs kritikas. Nu, principā skaidrs, ka šajā spēlē nevarētu teikt, ka viss mums ļoti izcili izdevās, bet es domāju, ka viss tas spiediens no tā, ka mums neizdodas gūt vārdu, spiediens no tā, ka mēs neuzvaram, spiediens no tā, ka mēs spēlējam pret FIFA ranga pēdējo komandu, viņš arī, nu, zinām, nervozitāti radīja spēlētājos un arī kopumā skaidrs, ka šīs te pozicionālā spēle ar bumbu, nu, mums nevienmēr padodas ļoti kvalitatīvi un arī šodien spēlē skaidrs, ka spēle, kā jau es teicu, viņa nebija vienkārša un pozitīva lieta, ko es, protams, varu atzīmēt, ir tas, ka mēs bijām diezgan disciplinēti šajās te pārējais fāzēs, ka mēs neļāvām pretniekiem īpaši tur ieskrieties un bijām uz otrajām bumbām diezgan disciplinēti un organizēti. Bet bija epizodes spēlē gan kopumā, kurā pozicionālā uzbrukumā mēs varējām nospēlēt labāk, gan tieši spēles beigās pie rezultāta 3-0, kad mēs atļāvāmies nu, ik pa brīdim tādu diezgan dezorganizēta spēle, kas teiksim, nu, neliecina par atbilstošām kvalitātēm. Edmund, tev bija jautājums, lūdzu. Jā. Arī Daina apsveicu ar pirmo uzvaru. Tas ir pirmais. Man būs vairāk jautājumi par tieši personāliem, par uzvārdiem. Pirmkārt, kāds priekšsats ir radies par Danielu Ontužānu un viņai iespējām dot nevis kaut kad nākotnē, bet jau tagad un tūlīt. Un otrkārt, kāda doma ir Raimundu Krolli vest uz tik tālu izbraukumu un pārbūt spēlēt, tā neizmantot tā vietā dodot iespēju varbūt Polijā pret spēcīgu pretinieku spēlēt, ja tu neredzi viņam spēles minūtes pārbūtas mačā? Principā, runāju par Danielu, es domāju, ka tas, ka mēs viņu arī šajā spēlē devām viņam iespēju spēlēt pamatsastāvā, tas liecina par to, ka viņa perspektīvas ir pietiekami pozitīvas, viņš progresē un mēs ar viņu reiķinamies šobrīd, kā ar, teiksim, spēlētāju, kurš arī oficiālā spēlēs var iziet laukumā. Es domāju, ka kopumā priekš debijas pamatsastāvā viņš nospēlēja nesliktu spēli, skaidrs ar savām niansēm, tā kā kopumā pat Daniela sakarā, es domāju, ka mēs reāli ar viņu rēķinamies. Protams, šeit vēlreiz atgādināšu, kad ir ļoti būtiski arī to sabalansēt ar to, lai viņam būtu regulāra spēļu praksa, lai viņš arī turpinātu progresēt kluba rindās, kaut vai šajā te otrajā komandā. Bet kopumā viņa gadījumā mēs ar viņu rēķinamies. Attiecībā ar Raimondu, viņam bija plāns, ka mēs viņu šodien izmantosim, bet mums izveidoja situācija, ka mēs bijām spiest neplānot maiņu. Veikt Oš nomainīt pret Dubru, un līdz ar to Raimonds viņš jau iesildījās, un man bija izvēles starp to, vai šajā te spēlē iedot spēles minūtes Gutkovskim arī ar domu, lai viņš gūst vārtus iespējams un pārkāp pārtam psiholoģiskajai barjerai, ka viņš nav gūst neviens vārtus Latvijas izlases sastāvā, vai Raimonds, es izvēlēju šo te pirmo versiju gatavojoties spēlēju pret Feram, bet principā, nu, skaidrs ir viens. Ja nebūtu plānots Raimondu izmetot šajā spēlē, tad droši vien tas, ko tu jautā, tas būtu diezgan loģiski un iespēja spēlēt Polijā, nevis šeit uz soliņu sēdēt. Bet Raimondam noteikti ir izredz nākamajās divās spēlēs un šajā ziņā vienkārši šobrīd tā situācija izveidojas tāda, ka mums bija 6 maiņas, no kurām 4 principā bija plānveida maiņas un 2 maiņas mēs pieturējām atbilstošu situāciju. Izveidoja situāciju, ka mums viena no tām bija jāizmanto centrālais sargs, jāmaina bija, kas nebija plānots. Agri, lūdzu. Agri, lūdzu, atkārto lūdzu vēlreiz, bišķiņ uzkārās. Agri, diemžēl mēs tevi
Šobrīd. Mājiņa jau minēja. Mēs dzirdam. Mēs dzirdam. Nevar Tas nozīmē, ka mūsu pusē internetu savienojums ir diezgan pašvaks. Pamēģinam vēlreiz, Agri. Pamēģinam vēlreiz. Vīkārt, dzirdi mani? Es tev tagad dzirdam, jā, lūdzu. 1, 2, 3. Tagad dzirdam. Par ošu, kas man īsti notika, notikāt vai arī kamešu mājiņa ar traumu sēstīt, vai viņš vienkārši neizmantoja savu iespēju? Par ošu viņš sajūta diskomfortu celī un paprasīja mājiņu. Savukārt, kamešu mājiņu viņa bija plānota. Tur nebija neizmantot, neizmantot iespēju. Mēs plānojam, ka viņš nospēlēs puslaiku, un puslaiku nospēlēs Dāvis Ikaunīgs, lai mums paliktu opcijas diviem spēlētājiem izvēlē uz nākamajām spēlēm. Tā kā tā mājiņa bija plānota, viņa nebija saistīta ar Vladimiru Snīgumu. Reine, ieslēdzam skaņu. Labs vakars, Kārs. Daini pievienojos iepriekšējiem sveicējiem. Gribēju mazliet vairāk uzprasīt par Danielu Ontužānu. Iepriekšējā sabraukumā minēja, ka viņš treņos tomēr sevi nepierāda tā, lai tikt laukumā. Vai tas nozīmē, ka viņš šoreiz sevi pozitīvi tādā ziņā atrādīja? Un otrs, tu esi pirmais treneris ļoti ilgā laikā, kurš komandu vada latviski. Kā varbūt viņam ar to iejušanos komandā tādā ziņā? Cik zinu, viņš latviski tik labi neprot, vai tev tur angļu valoda arī spēles laikā no malas jāiesaist, kā vispār viņam tādā sabiedriskā ziņā izlasē klājas? Jā, nu pirmkārt runā par Danielu, tiešām viņš ļoti labi sev parādīja pirmajos treniņos, ļoti labi, jo mums bija plāns iespējams viņu vairāk izmantot tieši uz mājiņu šodienas spēlē, bet pateicoties viņa sniegumam treniņu procesā, viņš pārliecināja, ka viņš ir pelnījis vietu pamatsastāvā. Tā kā šajā ziņā viennozīmīgi viņš ar labu pluszīmi nostrādāja šo te posmu pirms šīs te pirmās spēles. Runāja par komunikāciju, principā viņš runā krieviski. Un šajā ziņā viņam komunikācija komandā iekšienē, es domāju, tur baigi lielās problēmas nerada. Viņš saprot latviski, un tad, kad mēs ar viņu arī runājam, teiksim, un dodam pamat lietas, futbola lietas, viņš viņas saprot. Un iegadījumā ir nepieciešamība viņam vai angliski vai krieviski kaut ko detalizētāk paskaidrot, tad arī tā nav liela problēma. Tā kā šajā ziņā problēma nav nekāda. Agri un tad Edmund, lūdzu. Man liekas, ka Reins vienreiz jau tādu jautājumu uzdevina no preses konferencēm, bet tomēr par pārkāpumiem un par dzeltajām kartītēm, vai šī soda taktika, un tikai skatās vairāk sodu nekā pretniekiem, tā ir apzināta, vai tomēr tā ir nejauša, ja tā ir nejauša, tad ar ko tas ir saistīts, tā nezinu, nespēja uzvarēt savas divcīņas, vai kur tieši problēma, jo soda mums ir ļoti daudz. Ja runājot par teiksim, pārkāpumiem un sodiem, tad, protams, šeit ir būtiski kādas situācijas uz laukumu. Ja mēs runājam par situācijām, kad mūsu komanda ir augšējā grupā un mēs presingojam, un ja pretinieks iet ārā no presinga, tad skaidrs, ka tā ir apzināta taktika, kurā mēs taisam sodu, lai mūs nenoķertu brīvās zonās, jo īpaši tādas komandas kā tāpat San Marino, kas vairāk ir orientēta uz pretuzbrukumu futbolu, lai viņiem nerastos iespējas pretuzbrukumam, tanī brīdī, ka mēs esam augstās pozīcijās. Bet, protams, nevienmēr tas tā ir problēmas brīžiem atsevišķiem spēlētājiem ar pacietību. Kā mēs nospēlējam epizodes līdz galam, kā mēs nostrādājam ar kājām. Un brīžiem tā ir vienkārši situācijas izpratne, kad mēs pa vēlu reaģējam uz situāciju, nokavējam momentu un līdz ar to esam spiest pārkāpt noteikumus vai pārkāpjam noteikumus. Tā kā tur tas tāds viennozīmīgs atbildes nav skaidrs viens. Mums ir jāprogresē šajā rādītājā, lai mūsu pārkāpumi, nu lielākais maksimums būtu tikai situācijās ļoti apzinātās un konkrēti saprotamās, kur tā ir jārīkojas no taktiskā viedokļa. Bet šajā ziņā mums ik pa brīdim šeit pietrūkst labākas spēles lasīšanas un arī momentos zinām kompaktuma distancēs līdz spēlētājiem, kur spēlē uz mums pieņemšanu. Edmund, tev bija nākamā. Jā. Jā. Arī par centra aizsargību nedaudz bija, bet vai tas, ka šodien bija šāda izvēle, vai tas nozīmē, ka tu planveidīgi gatavoji Fēru salām pāri Dubra un Černa Mordijas? Un ja tā ir, tad vai Mārča Oša pozīcijas kaut kādā mērā drusku sašķobījušās pēc pēdējās epizodes pret Maltu? Tas ir viens. Un otrs par Jāņa Ikaunieka lomu, vai šodien tas, ka viņš nospēlēja arī diezgan daudz un paņēma lielu slodzi uz sevi, vairāk nekā stundu nospēlēja, vai tas ir saistīts ar to, ka tu līdzsvaro jaunpienācēju un pieredze, vai arī viņš arī kaut kādā mērā zaudēja savas pozīcijas ilse un netiek gatavos pamatsastām fērsalām?
Nu, pirmām kārtām es gribu teikt, ka šeit mēs iespējami rēķinām to šo te slodzi trīs spēļu, nevis divu spēļu kontekstā. Un faktiski, ja ir spēlētāji, kas ir nospēlējuši šodien 90 minūtes, tas noteikti nenozīmē, ka viņi netiek izskatīti spēlēšanai pret Fera. Tāda varianta eksistē kā Mārcim, tā arī, pieņemsim, Elvim Stuglim, tas arī nav izslēgts. Un Jāņa gadījumā bija vairāki momenti. Pirmām kārtām, jā, mēs gribējām mazliet sabalansēt sastāvu un uzbrukošā spēlētāja pozīcijā izlaist tādu pieredzējušāku spēlētāju, kas var mazliet šo te spēli saorganizēt, ņemot vērā, kā otrs šīs pozīcijas spēlētājs, ko mēs parasti izmantojam, Mārtiņš Ķigurs nospēlē 120 minūtes, un mēs redzam vienkārši, ka viņš vēl fiziski nav atjaunojies, un mums ir būtiskas divas spēles priekšā, kurās mēs gribam viņu izmantot. Tāpēc tas bija iemesls, kāpēc viņš nospēlēja mazliet ilgāk, bet principā mēs ļoti uzmanīgi sekojam funkcionālajiem stāvokļiem un šodien spēlē, teiksim tā, šis te ātrums spēka darbs, kas prasa diezgan lielu noslodzi, vērtējot mūsu GPS datus un mūsu, teiksim, visu programmatūru rādītājs, viņš Jāņa gadījumā nebija ļoti augsts, viņš bija adekvāts tādam vienam pilnam puslaikam, līdz ar to nu, mēs sabalansējām to slodzi un izvēlējāmies iedot viņam vēl 15 minūtes otrajā puslaikā. Jo tur bija tā diskusija, domas bija vai viņa mainīja pārtraukumā, vai viņam iedot vēl 10-15 minūtes otrā puslaikā. Sekot līdz viņas fiziskajam stāvoklim un rādītājiem, ko mēs spēles laikā uz solim saņem. Jurīši Gājavs, lūdzu. Par Danielu Ontužānu vēl tādi divi jautājumi. Pirmkārt, mēs maz par viņu ko zinām, un es personīgi pirmo reizi vispār redzēju tādu diezgan garu laika nogriezni, ko viņš pavadīja laukumā. Cik daudz jūs runājat savā starpā, pirmkārt, par pozīciju? Man šodien, kā nezinu, es tikai par savām sajūtām, ka man likās, ka viņš pat vairāk ir tāds desmitā numura tipa spēlētājs, kur šodien spēlē Jānis Ikaunieks, kā viņam ar pozīciju. Un varbūt jūs varat vairāk pastāstīt par viņa nākotni, jo šobrīd viņš netiek pat otrajā sastāvā un skaidrs, ka viņam ir jāspēlē, kas tajā jautājumā vispār notiek viņa, tā teiksim, profesionālajā dzīvē. Jā, runāju par viņa pozīciju. Principā viņa pamat pozīcija, kur viņš visbiežāk ir spēlējis, ir labais insights, kad komanda spēlē ar diviem spēlētājiem šajā te zonā. Līdz ar to mūsu izšķiršanās ir meklēt to vietu, kur viņš vairāk varētu būt noderīgs mums, un mēs viņu meklējam šobrīd malā. Jo desnieku pozīcijā mēs redzam, ja mēs spēlējam ar desnieku, mums ir Ikaunieks un mums ir Ķigurs. Un, protams, vēl ir, teiksim, tā situācija tāda, ka palielam arī treniņu procesā liekot viņš šajā pozīcijā. Gudīgi sakot, treniņos viņš pat izskatījās labāk nekā viņš šodien spēlē izskatījās, bet skaidrs to arī var saprast, jo tomēr viena lieta ir treniņu process, otra lieta jau ir tādos kaujas apstākļos spēlēt. Ja runā par viņa situāciju, protams, ka mēs runājam, mēs to apspriežam, šobrīd no viņa tāds skaidrs atbildes nav, līdz ziemas pārtraukumam viņš paliek bērnu sistēmā. Tanī brīdī, kad būs iespējams kaut kādi varianti, viņš viņus izskatīs, bet šobrīd konkrēts atbildes no viņa nav. Un šobrīd, teiksim, ir versijas, kāpēc viņš nespēlē no viņa puses, bet vēlreiz es jau to vienreiz preskonferencē teicu. Es nu, tā, negribētu tās versijas no savas puses paust. Es domāju, ka daudz liederīgāk būs jums ar viņu pašu parunāties, paklausīties, ko viņš saka. Un no viņa saprast, kāpēc tā situācija tāda. Manā skatījumā viennozīmīgi tas ir talentīgs jauns spēlētājs, kas Latvijas nacionālajā izlasē var būt ļoti noderīgs, un noteikti mēs esam ļoti ieinteresēti, lai viņa šī situācija klubā un viņa spēļu praksa iespējami ātrāk atrisinātos, lai, teiksim, viņa progress arī būtu teiksim, straujāks, un mēs varētu reiknāties ar viņu jau kā ar pamatsastāvu spēlētāju. Mēs to noteikti ļoti gribētu. Edmund, lūdzu. Nu, laikam drusku pārklāsies ar to, ko Agris vaicāja, bet es tomēr vēlreiz gribētu pavaicāt par to pašu pārkāpumu statistiku, vairāk nevis par mūsu pārkāpumiem, bet tieši tas, ka mēs nespējam izproducēt pārkāpumus, jo gan pret Maltu, gan pret šodien San Marino identiski 36. Minūte, kad bija pirmais pārkāpums pretiniekiem. Tas ir viens. Un arī tas statistika, beigu statistika varbūt drusku tādā ziņā melo un ir maldinoša, ka mēs beigās tur, jo kad San Marino pagura un bija zaudējusi maču, viņi ļāva mums diezgan daudz izdarīt, bet pirmajā 60 minūtēs bija 3 sitieni, lai gan bumbas kontrola bija iespaidīga. Manuprāt, pat kopš oficiāli tāda statistika ir pieejama interneta resursos, diez vai Latvija kādreiz tāda ir bijusi virs 70%.
kas vēl vairāk, vai vēl vertikālāk, vairāk uz priekšu piespēles, vai tieši otrādi varbūt rūpīgāk jāsagatavoties uzbrukumam? Es domāju, šeit ir vairākas lietas. Pirmām kārtām mums pietrūks agresijas, tad, kad mēs esam ar sevi par pretinieku vārtiem, mēs ļoti reti mēģinām apspēlēt. Tātad mēs reti metam bumbu garām procentu pārkāpumus, un tas ir jautājums gan par pārkāpumiem izprovocētiem, gan arī par stūrsitieniem, kur mums nebija tik daudz pie tā, ka bumbas kontrols bija diezgan nospieduši pārsvars, stūrsitienu arī nebija daudz. Un tieši šī te agresija īpaši laukuma malās, plus arī šajā spēlē starp līnijām, mēs reti, kad mēģinām puspagriezienu, nu nevis reti, kad, bet nepietiekam spēlēm puspagriezienā pieņemšanu ar aiziešanu, taisam brīvās zonās, izprovocējot tādā veidā pretnieks uz to, kad viņiem jau ir jārēģē uz to darbību. Diezgan daudz mēs tomēr ja pieņemam ar muguru pret vārtiem un esam brīvi, mēs vienkārši atspēlējam un mēģinām caur piespēli apspēlēt pretnieks. Bet principā skaidrs ir viens, ka īpaši tādās spēlēs tāds ir ļoti būtiski šīs te agresijas jautājums. Un šajā ziņā īpaši jau pirmajā puslaikā mēs nepietiekam daudz, manuprāt, nepietiekam daudz gan mēģinājam apspēlēt, gan arī šie te centrējumi no malām, kas prasījās, viņi nevienmēr bija saulēcīgi, mēs tomēr pārāk daudz pārturējām tur to bumbu caur īsām piespēlēm, mēģinot apspēlēt pretinieku un iziet tādā aktīvākā pozīcijā. Tā kā šajā ziņā es netiešu, ka tur ir vairāk nepieciešama vertikālāka spēle vai vairāk bumbas kontrola, šeit vairāk tieši aktīva darbība bumbas pieņemšanas brīdī un aktīva darbība tad, ka mums ir situācija, ka mēs esam ar sevi pret pretinieku vārtiem ar mēģinājumiem apspēlēt pretinieku. Tās ir divas galvenās lietas, kas vairot šo te izprovocēto pārkāpumu skaitu un kas vairotais skaita arī standarta situāciju skaitu. Kungi, tuvojamies noslēgumam, Agri, tev jautājums, un ja vēl būs viens, tad pieņemsim, bet lūdzu, Agri. Ievadrunā minēja, ka vairākiem spēlētājiem ir problēmas ar aizstību, kurš vēl bija mārčiek, tas, kuram ir problēmas pēc šīs tās notkārt. Gudkots, kas savu pendalu iestu, vai teikt, var teikt, ka viņš ir primārais štats sitais, un tomēr viņš ir Jānis šobrīd vienādās pozīcijās. Tā, pēc kārtas. Ja runājam par savainojumiem, tad mikrosavainojumi vai tādi diskomforti vēl ir dažiem spēlētājiem. Viens no viņiem, kas šodien nemaz nespēlē, bija Igors Tarasovs, kurš notraumējās treniņā pirms spēles un jautājums, vai viņš uzspēs atjaunoties vai nē. Plus vairākiem spēlētājiem, tam pašam Krišam Kārkliņam un vēl dažiem spēlētājiem bija, nu, ir tādi, teiksim, darba savainojumi pēc spēles, bet īsti nekādus liels secinājumus šobrīd mēs nevaram izdarīt, jo parasti tas ir skaidrs nākamajā rītā pēc spēles, kad mēs saprotam, kāda ir situācija, kad mediķi jau ir pastrādājuši. Tā ka šobrīd man tāda ļoti konkrēta atbilde šo jautājumu nebūs. Runājot par štatu 11 metru sodu sitēju, to jūs ieraudzīsiet nākamajā reizē, kad būs 11 metru sodu sitienu. Šodien bija būtiski, lai Gudkovskis sit šo sitienu un būtiski bija, lai viņš gūst vārtus. Lai viņam tas netraucē, nesēž galvā un es ceru, ka mēs visi sagaidīsim, ka jau nākamajā spēlē tas spiediens no viņa būs noņemts un viņš būs spējīgs mums priecēt ar vārtiem arī no spēles. Un mūsu šī vakara saruna noslēdz Jurij Žigājās ar savu jautājumu. Nozakšu, es zinu, ka Edmunds gribētu kaut ko uzdot, bet sestdiena, man dzimšanas diena, treneri lūdzu dāvanu. Labi, tas pēdējais mans jautājums. Paldies visiem kolēģi par apsveikumiem un vēlreiz visiem sveicienu valsts svētkos, lai gaiši un priecīgi valsts svētkos. Paldies!